Līdz muzikālās nometnes talantu satikšanās noslēgumam atlikušas vien dažas stundas. Nometnieku mājvietā Mālpils mužā rosība kā skudru puzni. 32 jaunieši lielākoties meitenes pušas savam lielajam iznācienam, koncertam kopā ar Latvijā jau zināmiem mūziķiem. Satraukums ir liels, vēl un vēlreiz tiek atkārtotas dziesmas, gludināt tērpi un veidotas frizūras. Visa nedēļa paskrējusi kā viena diena, un tā īsti pat negribas domāt, ka no jauniegūtajiem draugiem jāšķirs, bet pats galvenais ir pieredze. Es domāju, ka tādā vietā, kur ir 32 tik ļoti talentīgi cilvēki, un tādā vietā, kur uz kurieni brauc, es ja nebaldos, tad 5 tiešām fantastiskas Latvijas personības mīnusu, tas man nevar būt, jo pirmkārt, ik viena tā personība, kas mums bija atbraukusi, noteikti mums kaut ko iedeva, mēs noteikti no viņām iemācījāmies, varbūt mēs šobrīd nevaram pateikt tieši ko, bet es domāju, tas mums ļoti noderēs. Viena no 5 pedagogiem, kas nomenē strādāja, bet koncertā uzstājās kopā ar jaunajiem talentiem, ir gados jaunā, bet Latvijā jau popularitāti iegūsī Ieva Sutugova. Es nezinu, es domāju, ka ir jāsāk dziedāt no tā brīža, kad tu saproti, ka tu ļoti gribi dziedāt. Un tad, kad tu saproti, ka nevis, ka tev velk un nu, nāc, rekur konkursu, vajadzētu piedalīties, tā, bet tā, ka tu pats, būs konkursi, labi, domājam dziesmu, sākam strādāt. Nometnes dalībnieku koncertu pieredze un domas par nākotni ir visai dažādas, taču daži jau šodien skaidrs zina, ka reiz kļūst par īstiem estrādes māksliniekiem. Es būšu vienkārši estrādes dziedātāji un mēģināšu iet uz savu sapni. Un man liekas, kā ar šo nometni, es esmu tikusi vēl pa vienu soli uz priekšu. Jāņem būs ūrā, un mums ko kūrā, šai rudenī. Sudrebs, ko lējā, zīlējot vējā, ikru.